visiem! Te atkal olimpiskais reportieris Edgars Buļs. Ir sācies olimpiskais mēnesis, līdz ar to mums atkal laiks iepazīt tuvāk olimpiskos sporta veidus. Un šodien iepazīsim tādu ļoti ekstrēmu nodarbošanos, ko sauc par kalnu riteņbraukšanu. Un kā jau ierasts, nesportošu viens. Kopā ar mani būs iespējams slavenākais talsinieks. Kaut kad drīzumā viņu satikšu. Edžiņ! Hei! Kur tu kāš, vecozēt? Inča! Šitā tu māka ričuki izdarīt, ko? Nu, te nemāka šito, pasties kāds. A tu pasties kāds man dampsi bio, pasties. Kā tu kāš, tas taču ir letiņ, johai, derim preisi. A šito varētu tā tals tirgu iet iekšā? Ko, tad tu būtu pirmais čāls mums ar rajonu. Nu, kā iet, Interi? Labi. Kā tev muzikālā karjera šajā laikā? Necieši? Necieši, nu pasties, mums tāds smukas dziesmiņas tagad ir iznākušas. Tad ir gan ar abonementu orķestri, gan ar Gigi Choir, tad vēl tas trio Prāta Vētra, Dons un Busuls un tā piedošana un viss. Tas jau bija grāvējs. Kāds bija? Nu, tu runā pa dziesmu pagātnē, nu tas ir vēl joprojām. Inter, nu pasāst, kā tev vispār attiecības ar sportu? Ko tu jaunībā esi trenējies? Es neesmu trenējies nevienā sporta veidā, nu tā profesionāli. Jā. Bet es esmu gājis, kādreiz bērnībā bija populāra kung fu, karate. Bet tā es esmu diezgan aktīvi darbojies distanču slēpošanā. Aha. Kādreiz nu, ļoti labas līdzsolītī malts un ar to nav nekādas problēmas. Un kādreiz, protams, ar ričukiem baigi pa kalniem lejā. Nu, ir diezgan kalnainas apvidus. Tad mēs tiešām pa ģibuļiem, pa pastendi baigi braucām ar tiem ričukiem. Inter, ko tu teiksi, ja es tev uzaicinātu un mēs kopā aizbrauktu pie Latvijas čempiona kalnu riteņbraukšanā Oskaru Muižnieku un nedaudz patestēt to tavus paugurus? Es tev šodien teikšu jā! Klausies, nu labi laiži, ne? Nē, labi, tiešām, jā. Īzi izstījās, izskatās. Es šeit esmu braucis ar slēpēm pa taisnā lejā. Aha, pasties. Nu, prīmā. Nu, čau, Osī! Čau! Čau, Iri! Čau, vec! Klausies, nu pēdējo reizi, kad es tevi satiku pirms pāris gadiem, tu vēl biji biatlonists. Tagad es saprotu jau, nu, dzirdu ziņās lāsu viens no labākajiem, ja ne pats labākais Latvijas kalnu riteņbraucējs. Jā, nē, tā ir patiesība. Kā biatlonists neesmu jau 3-4 gadus, bet tagad... Nu, Pjončanas spēlēs vēl bija? Bija, bet tā bija arī pēdējā reize, kad ierodas turēja rokas. Šodien olimpiskā mēneša ietvaros gribam ar Interi izzināt vairāk par kalnu riteņbraukšanu. Galu galā Interi šeit pat dzīvo, viņš arī gribētu trenēties. Nu, varbūt sākam ar to, ka pastāsts es arī kaut kādu savējo dampu izvilku ārā. Vai šis der? Šis der vai šādu varēsim izgāst normāli, es tikšu kalnu augšā. Nu, ja par šādiem kalniem, tad būs grūti, jā. Jā. Bet bremžas ir, kas tu? Bet, pirmais, tā būtiskākā atšķirība ir tāda, ka rāmja ģeometrija, tagad brodžeki brauc pārsvarā ar pilnu amortizāciju. Tas ir priekšā pakaļā ir amortizācija, priekšā ir dakša. Jā. Aizmugurē ir amortizātors. Respektīvi, lai nu, komfortablāk braukt pa visiem kalniem, bedrēm, saknēm, akmeņiem, šķembām, kur jums tik jābrauc. Ja? Nu, tas palīdz uzbraukt gan efektīvāk augšā, gan komfortabli un droši nobraukt lejā un ātri, pats galvenais. Tad ir tā galvena atšķirība, protams, viss pārsvarā no karbona. Mm-hmm. Rāmis, rati, stūre, sēdekļu stutē, klaņi. Manam šosejniekam, kā redzam, ir taisnas rāmis, jā, tas šeit. Redzam, ka tavējiem ir nedaudz slīps. Kāpēc tas ir vajadzīgs kalnu riteņbraukšanā? Nu, tāda ir tā rāmja ģeometrija. Šis ir sieviešnieks vienkārši. Šis vīriešnieks. Kā sieviešnieka bija kādreiz šeit? Ja to sieviešu riteņiem braukā, ja tad pārsvarā. Lai, teiksim, pielāgotu tajam amortizācijai, tad tas rāmis tāds arī ir jātaisa. To arī var paspaidīt, bet tas ir tā regulējā amortizācija. Nu, te nav nekādi vadi, viņš savieno šeit signāls ar slēdzi. Ka slēdzim arī Bluetooth ir. Jā. Tātad pagaidi dzirdēji, Inter, tas ir Bluetooth, tur ir ne tikai elektronika, tas vēl pa zilzobu pārdod informāciju šeit. Tu teiksim, no slēdža var filmu skatīties kaut kā. Jā, gan rīzēji. Augšu bilē, tad bildes.
Agrāk vēl krāsa televizors nebija johaidījā, tagad jau te slēdži ar Bluetooth. Nu labi, Osīt, paldies, ka izstāstīji par riteņiem. Nu kā jau ierasts, mēs olimpiskā detektīva ietvaros ne jau vienkārši atnākam paklausīties stundas un lekcijas, mēs arī ar Interu gribētu pamēģināt. Tas uzdevums būs patiesībā diezgan sarežģīts. Būs sākumā jāuzbrauc tādā kārtīgā kalna augšā. Tad būs viens tāds tehniskāks posms ar interesantām taciņām, līkumiem, pagriezieniem. Un beigās, kā odziņa, būs tāds downhill nobrauciens, ko jūs kārtīgi izbaudīsiet. Un kopumā tas aplīdz būs kādiem 800 metriem, tā kā nebūs viegli vīri. Es arī ritīgi sporta drēbes uzvilku šodien. Tu esi no tiem, kas slēpo džinsās, jā? Jā, tieši tā. Pirmais, kad jūs braucat lejā, redziet, pirmais jābrauc kājās stāvot. Un kad jūs braucat, lai jūs to riteni var labāk kontrolēt, tad ir jābūt ceļiem uz āru un elkoņiem uz āru. Un tad, kad ir stāvāki nobraucieni, tad, protams, ir labāk pagāsties nedaudz uz aizmuguri. Tā kā jūs braucat lejā, atcerieties, ka jūs nebremzējat tikai ar aizmugurējiem remzēm, izmantojot abas divas. Bet tagad jūs ejat nobraucienā, nedariet tā. Tas ir tā kā ar mašīnu ziemām braucot. Ja ir stāvs kalns, tad nenoblotiet pilnībā ratus lejā. Bišķiņ, tad jūs zaudēsiet kontroli. Jo tur tas nobrauciens te būs viegls, tur būs līkums, smiltis. Kāda tev rutīna ir pirms gonkas? Pārsvarā iesildās braucot ar riteni. Pabrauc mierīgāk kaut kādas 15-20 minūtes, un tad uztais kaut kādus īsos intervālus. Bet mums tā nebūs. Intensīvāk. Trenējās jau tikai tieks nemāk braukt. Tieši tā. Parādīsim arī šodien ķermenim, kurš gal galā ir saimnieks. Kaut kādu laiku pabraukt, protams. Tad aiziet nosī, tu pa priekšu un Inči tev sekos. Jā. Uzgādē. Labi. Man patīk. Kā Inči ir? Dzīves? Labi. Mēs jau laiži normāli tagad. Tā kā redzi, ka tur tā atšķirība, ka Osīts brauc kalnā cistās, tā kā vierīgi varētu jebkurš cilvēks pamēģināt uzrāpties tādā kalnā vai tādā. Bet reāli tā, ka uzkāps uz riteņu un iemīs, sāks svilt kvadraceps, tad nemaz tik viegli nebūs. Tā kā es arī ar zināmām bažām. Tagad bišķiņ augstāk pamēģinam uzmīt. Var tā vispār, tad, kad ir spiediens uz pedāļiem, pārslēgt ātrums, netaču, ne? Bišķiņ tā kā jāpalēš pēc sajūtām vaļā, lai nepārauj ķēdi, jā, bet... Nu jā. Lai nenospriegojas tā ķēdi maksimāli. Motoriņš kā, neklapē jau? Ir. Neklapē vēl, bet... Neklapē, bet jūt jau. Tuvu, jā. Respektīvi, teiksim, ir jau ieslēdzies, jā, pulsiņš jūt jau. Jā, viskārtībā. Man bija kādreiz pārsitieni, jā. Bet vakar man mīļotā gulēja šeit, un viņa teica, ka pārsitieni vairāk neesot. Tas dēļ mīlestības. Tā ir, jā. Bet jums jāizlozē, vīri, kurš būs pirmais. Kā mēs zinām, parasti akmeņš šeit papīrīt, jā. Akmeņš šeit papīrīt, viens, divi, trīs. Esiet sveicināt cienējamie Kamparkā un Kausa izcīņas dalībnieki. Gatavi? Tieši tā! Tad uzmanību, gatavību. Mūsu zem Latviju! Uzmanību, gatavību. Ko aiziet? Sāk! Jā. Viss tad! Ev! Man priekš cīnās augšā! Priekš ceļās augšā, ko man darīt? Ap tevi! Vai būs jau labi? Kā tu to var izturēt? Esmu kājas netur vairāk. Abi? Tas bija tu! Wow! Ko finišā laika 6.42. Super, bet tas bija tu! Es godīgi domāju, ka... Inter dzīvs? Baigi labi bija!
Kā problēma ar to augšā tikšanu, jo, jā. Jo man cēlās laik priekš gaisā, es nezināju, kāpēc. Nu jā, tur ir, par ko es arī stāstīju, jā, kad braucot kalnā tevi jājūt, nu, kur tā pozīcija tev ķermenim. Nu jā, aerodinamika, protams, nu viņa pievils, jo tā ķivera, protams, ir skaista, bet zakta. Arī tas tā kārma un viss pārējais, tas viss ir pret viņu. Ne, nu, bet šodien jau mēs neesam atnākuši te sacensties, jā. Protams, šis ir sports, kur sacensība ir pats galvenais, jā, kā mēs esam sapulcējušies šeit. Nu tad ko, cienījamie Kamparkaus dalībnieki? Pretiniekam trīs reizes sveiks! Es sveiks! Trīs reizes tev! Es sveiks! Un? Es sveiks! Tieši tā, vai esi gatavs? Gatavs. Uzmanību, gatavību, start! Tieši tā, nu viņi aiziet, tur viņi aiziet. Pagaidām es apdzenu Latvijas čempionu, Oskaru Muižnieku. Osī, tu nesteidzies, ja? Viss kārtībā. Nu, aiziet, kājās piecelies? Oi! Nu, sākumā tu esi lērāks, Pinter. Labi. Cerēsim uz nobraucienu. Блин. А. Эй, чего? Да. И карты в отеле. Да. 9.38, tas ir, tas tā varētu būt. Apsēst ar uzvaru. Jau, nu malēk. Pārliec ar šīs ar tiešām. Nu, labsiņš, boss. Es kāds 3 vai 4 reizes nokritu. Es tevi rezervētāk braucu. Es labāk izdomāju, ka es gribu sveiks un asals atbraukt un pa ceļām mierīgi nokrīt kaut kur zemītē. Nekā, piemēram, ieņurkoju priedē. Interes jau tajā nobraucienā uz risku gāja, tur jau varēja redzēt. Jā, jā, jā. Bija gan. Es skatāmies olimpisko disciplīnu XCO, tad šis bija. Nu, salīdzinoši vieglas, tas ir tāds, jā. Tiešām vienkārši nobrauciens. Tur nebija ne leciena, ne akmeņa, kaut kā dārza. Labi, jau kurā gadījumā, Osīt, liels paldies tev, ka atradi laiku. Jā, iepazīstināt ar savu, pirmkārt jau ar Ričuka. Detaļām arī ar sportveidu aizkulisē, nedaudz ievirzījumu uz mountain bike pasaulē. Bīstams dzīvnieks, ja tā varētu teikt, gan sports, gan arī pats, tas diezgan bīstams. Es domāju, pasākums izdevās, emocijas ir gūtas pozitīvas un bez traumām galvenais. Un jātrenējās. Tiekamies trasē. Davai. Tagad uz Liepāju atpakaļ ar Ričuku. Lai tev labs ceļvieši. Labi. Cerams, kopā ar Interu un Oskaru iedvesmojām arī jūs paņemt Ričukus un iet atrast velo takas jūsu apkārtnē. Droši pēc tam informē skolas biedrus, kolēģus, ģimeni un draugus, daloties ar piedzīvoto sociālajos tīklos un lietojot hashtagu Sportiņā. Kā jau Inters teica beigās, lai labs ceļvieši.